Svinīgais pasākums Latvijas Zinātņu akadēmijā kļuvis par tradicionālu. Ikgadēji tiek sveikti 10 labākie pērnā gada veikumi. 2023. Gadā par īpaši spilgtiem atzīti gan pētījums par efektīvāku medikamentu ražošanu, gan notekūdeņu pētīšanu COVID-19 laikā, gan par Latvijas emigrantiem Lielbritānijā, gan arī par Baltijas jūras reģiona glezniecības vēsturi. Starp 10 labākajiem šogad arī pētījums, kā efektīvāk ražot ūdeņradi. Šobrīd metode ir vēl tikai izstrādes stadijā, taču pētniekiem ir cerība to kādu dienu novest arī līdz izmantošanai rūpnieciski. Šī brīdī eksperimenti notiek ar gramiem, ja, bet saprotiet, industrijā tur noteikti ir pavisam citi mērogi, ja, un cik tie materiāli ir stabili, tas vēl ir nu, diezgan tāds tāls ceļš. Ejams. Lauksaimniecības jomā šogad atzinību izpelnījies pētījums par zaļo saimniekošanu nākotnē. Mēs joprojām gribēsim ēst, bet ir jāiekļaujās klimata izaicinājumos un citās, gan politiski noteiktās, gan arī praktiskajās izpausmēs. Pagājušajā gadā pasaulē ar jaunu tehnoloģiju ienākšanu un perspektīvām par nākotni pāršauc mākslīgā intelekta vilnis. Joma, protams, īpaši aktuāla arī zinātnē, bet ne tikai tehnoloģiju sfērā. Pētniece Irāne Barkāne mākslīgo intelektu aplūkojas no cilvēktiesību risku viedokļa. Mākslīgais intelekts attīstās ļoti strauji, rada arvien jaunus izaicinājumus, kā arī, protams, ieguvumus. Regulējumi jautājumi kļūst arvien aktuālāki, un Eiropā šogad ir gaidāms tūlīt pat Eiropas Savienības mākslīgā intelekta akts, kas būs saistošs, kur prasības būs saistošas arī Latvijā. Lai gan zināmi uzlabojumi valstiskā līmenī pērn esot tikuši ieviesti, Latvijā joprojām ir viens no zemākajiem zinātnes budžetiem visā Eiropas Savienībā. Neskatoties uz to, Latvijai ir pētnieki, ar kuru veikumu varam lepoties, norāda Zinātņu akadēmijas prezidents. Strādāt nepietiekami finansējuma apstākļos, protams, ir ļoti liels izaicinājums, bet mūsu zinātnieki kārtējo reizi nodemonstrējuši, ka viņi spēja tikt galā ar daudzām grūtībām. Kalviņš uzskata, ka no valsts puses pozitīvās izmaiņas esot veiktas pētījumu programmās, kas ļauj strādāt ar mērķi radīt, ko tiešām nepieciešama industrijai. Krišs Kairs, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.